Sveiki! Es jums šodien pastāstīšu, kā uztaisīt organītu, kurš transformē zemās vibrācijas un piesaista telpu ar augstām vibrācijām. Tātad, lai izgatavotu organītu, mums vajadzēs formu, kas šī gadījumā būs glāze. Glāze ir konusa veida, lai pašu organītu būtu vieglāk dabūt ārā, lai nebūtu nekāda aizķeršanās. Tā formu mēs ievaskojam, šeit ir vasks, bet var izmantot jebkuru vasku, tas ir grīdas vasks, bišu vasks, parafīns, nu, principā jebkas, kas ietauko visu. Vēl mums vajadzēs varu skaidrs, alumīnijas skaidrs, te ir kvarts kristāls un paši sveķi. Šī gadījumā tie ir poli vinila esteres veķi, bet var izmantot epoksīdu. Vēl arī tie esteres veķi daudz veļi, nu jau kurš arī lakas. Viss, kas tiek izmantots stiklašķēras līmēšanai, laivu izgatavošanai. Tā. Epoksīdas veķis var iegādāties gan Latgalītē, gan centrāla tirgu Latvijas ķīmijā. Var meklēt arī pie spoileru, laivu, ūdens moču izgatavotājiem. Tur tās cenas var būt lētākas nekā tirgu. Nu, jāskatās, principā, kur tiek izmantotas sveķis. Biežāk tur, nu, man atrast noteikti, ka pie jūras pilsētās ir daudz laivu izgatavotāji, kas taisno spiklašķievs un izmanto epoksīdu vai vinilmeistars sveķis. Cilvēki, kas strādā ar karbonu, viņiem ir sveķi. Nu, principā, ir ļoti daudz iespējas un variantu, kā iegūt. Manā gadījumā es sūtu no vienas firmas veselu mūcu līmes, lai viņi būtu caurspīdīgi, jo caurspīdīgi Latvijā nav pieejama labā kvalitātē. Masks, vasku var nopirkt, nezinu, kurā cemniecības preču veikalā. Ja nav tāds, var ievaskot ar ņem parafīnu sveicinu, ar to ievaskot formu. Šim mūsu gadījumā glāzi jau ir ievaskot, mēs to neatkārtosim. Ar metāla skaidrs var iegādāties metāla apstrādes cehos, tā kā es to daru. Var iegādāties arī no manis, ja galīgi nav varianti, nevar nekur atrast, tad skatieties kontaktus video materiālā, mēģiniet kontaktēties un risināsim šo lietu. Sāksim gatavot pašu to organītu. Pirmais, pie kā mēs ķersimies, ir spola. Spolas tīšanai mēs izmantojam varu stieplu, kuras garums ir divi kubiti vai divi zudušie kubiti. Zudušais kubits, tāpēc, ka zudušā kubita garumam ir konkrēta rezonance. Viņš vibrē ar konkrētu vibrāciju, kas rada vislielāko statisko lauku. Nu, tā teorija, kas tiek internetā minēta. Lai es savērtu viņu spolē, mēs ņemam plaķenes un sākam tīt. Lai uztītu spolu, mums vajadzēs taisnāt šaurās plaķenes. Ņemam stieplu uz galvu un sākam tīt apkārt. Apcinām vienu riņķi, lai sākums būtu diezgan precīzi. Turpinājumu var turpināt, spiežot ar pašām knīpstāngām, plaķinēm. Var izmantot rokas, kas būs daudz ātrāk. Tā viņa pamazām top. No stieplas garumā ir atkarīgs, cik liels būs organīta darbības rādījus. Stiepla ir vajadzīga, lai ievirzītu to, iedot enerģiju virzienu. Principā ģeometrija ir tā, kas ievirza to enerģiju, bet nu, stiepla tā, kas pastiprina to visu virzību. Un ir svarīgs, kur puses to jūtīt?
Nav svarīgi, uz kuru pusi es stīnu, jo pēc tam viņu apgriezt otrādāk, bet ir svarīgi, kādu mēs viņu ieliksim tajā pašā traukā organītā. Būtu vēlams, ka spirāles virziens ir pa pulksteni skatoties no organīta pamatnes. Vai pret pulksteni skatoties no spicas. Ja mēs skatāmies uz organītu šādi, tad jābūt ir pa pulksteni uz iekšu. Mēs skatāmies no spicas, un viņš būs pretējā virzienā. Mums tieplīts ir pustīta. Tā viņa aptuveni izskatās. Nu, tad, jo precīzāk ģeometrija, protams, jau labāk. Nu, es domāju, ka būs pietiekami labi šai reizē. Tālāk mēs viņu izstiepjam. Nedaudz ieveidojam to formu, viņa aptuveni ir organīta ģeometrijas formā. Tai stieplē ir tā ģeometrija ir labi, ja viņa atgādina atvaru vai tornado, vortex. Tas ir enerģijas dabiskā kustība, kustības tā ģeometrija. Nu tā aptuveni varētu izskatīties. Nu, tur var veidot, katram varbūt, kādam liksies varbūt apaļāk vai taisnāk. Galvenās polējas ielikšu kristālu. Jā, ideāli būtu to stieples galva ievirzīt un ievirzienā, kur mēs gribam, lai enerģija dodas. Likam kristālu. Kaut kā vajadzētu iefiksēt. Nu, to var līmēt, var darboties, kā no kuram miksēs ārtāk. Kaut kā tāds varētu izskatīties. Mēs pavērsīsim mašīnu lielāk, lai tas piltuvs sākums ir lielāks. Nu, aptuveni tā izskatīsies tā spirāla organītā. Pēc tam mēs viņu uzredzēsim, jo to visu nosaks skaidrs. Tā, spirāla mums ir gatava, piemērījām, dar, ņemam ārā. Lai strādāt ar līmu, ieteikt lietot cimdus, jo ķīmija baigā. Pašā procesā sacietēšanas notiekās baigi izgarojami, rokas tik bandētas nenormāli, ne tikai rokas. Tāpēc labāk uzvilkt vienreizējos cimdiņus. Tad mēs ņemam līmi, pievienojam cietinātāju. Manā gadījumā cietinātājiem jābūt ir 0,2%. Es piešu višķiņu vairāk. Tā. Ņemam maisāmu, kārtīgi samaisam. Ideāli būtu, ja līma būtu uzsildīta līdz grādiem 30-35, tad sastingšanas process būs daudz ātrāks. Tā. Līma būs daudz šķidrāka, ja iznāks labā gaisa sēdā. Vēl ko ar līmu vajadzētu ievērot, neiejaukt vairāk par 200 ml vienā reizē, jo sacietējot viņu uzkarst, ja mēs izmantosim vairāk par 200 ml, viņi var arī aizdikties. Izkust mūsu traus, kurā mēs jaucam. Stikla formu mēs nesabojāsim, bet izmantosim kā citu, tad noteikti sabojāsim. Un par formām gribēju vēl pateikt, ka formas var izmantot ne tikai stiklu, bet var arī izmantot plasmas trauks. Nu, principā tā ģeometrija var būt jebkāda, darbojās viņa jebkādā ģeometrijā pie organīta. Izmantot plasmas trauks ar vienreizējo šampāniešu, zīmglāzi, tam nav baigi lielā nozīme. Šī gadījumā mēs izmantojam kokteļu vai martīni glāzi. Viņa pēc formas atgādinās nedaudz piramīdu. Kas man liekas, ka ir nedaudz labāk nekā kur citu. Līma būs sajaukt.
nedaudz formā. Līmi vienmēr ielējam pirms bērnu skaidrs, lai nebūtu tā, ka kaut kāda gaisa burbu paliek. Un kam gan nav baigi lielā nozīme, ja tas ir priekš sevis vai dārzā, vai ja tam nav vajadzīgs, tā teikt, tīrgus skats. Varu laikam pirmo. Nemācēšu teikt, kāpēc, bet atceros, ka varš attiecībā pret zemi bija nedaudz augstāks nekā alumīnijas vibrācijas ziņā, tāpēc laikam arī bija šāds risinājums. Ieliekam spirāli no kristāla. Tie vienmēr vēl var skaidrs. Vajadzētu censties to attiecību varu pret alumīniju. Šeit šī gadījumā tiek mērīts nevis svars vai tilpums, bet virsmas laukums. Ievērot tā, ka varš ir nedaudz mazāk nekā alumīnijas. Aptuveni 53% pret 47%. Tā būtu ideāla attiecība. Kārtīgi samaisamā, iznāk visi burbuļi. Bet, ja netrāpīs to attiecību, precīzo organizmu strādās jebkurā gadījumā. Tādā ziņā šeit ir baigais pluss organizmiem, ka viņi strādā vienmēr. Vienalga, kā viņi ir taisīti, pie kādiem apstākļiem, kādus materiālus izmanto. Ir viena ļoti svarīga lieta, tā ir doma. Šo te darbiņu nedrīkst nekādā gadījumā darīt ar negatīvām domām, sliktā garastāvoklī, neapmierināt. Pilnīgi viss tiks ieprogrammēts organītā, līme saglabās sev atmiņā pilnīgi visu informāciju, ko es domāju, un pēc tam izstaros tieši tādu enerģiju. Tāpēc es cenšos taisot domāt par mīlestību, gaismu, pozitīvām lietām. Es to pat apzināju, cenšos tur ielikt to informāciju tev organītā. Ieliek tā doma, kāda viņam labāk patīk. Kāda mērķa taisa. Tā ir gandrīz 200 gramu līmes. Tagad tik pievienots ļoti daudz skaidrs, tad viņa dabū arī dzesēties. Procesā nevajadzētu uzkarst tik traki, lai sadegt. Bet nu vairāk gan par šo tilpumu nevajadzētu vienlaicīgi taisīt. Tad labāk gatavot pa slāņiem vārlu atsviešu ieliet. Sagaidīt, ka mēs atcietē atdziest, un tad liek tālāk jau alumīnija.
principā viss ir salikt, viss ir salīdz. Es šai brīdī parasti vēršos pie saviem garīgiem skolotājiem, sargiņiem, lai viņi ar manu palīdzību uzprogrammē šo ierīci atbilstoši tam mērķim un tam vajadzībām, kam tiks izmantot šis arguments. Tas tā kā viss. Viss iegrimdējam, lai pēc tam nav traki jāslīpē viss. Nu, ar to mums darbošanās beigsies. Atliek gaidīt, ka mēs atcietēs slīdni un varēsim izņemt organītu no formas. Labāk pagaidīt ilgāk, kad līme ir pilnībā sacietējis, viņš daudz vieglāk izņem no formas. Ideālajā cietēšanas apstākļi varētu būt istabas temperatūra 22-25 grādi. Pie tādas temperatūras tā līme cietēšana procesa būs no stundas un divām. Varbūt, ka ja mazāk cietinātāji pielikuši, tad ilgāk. Ja esam aizmirst uz cietinātāju, tad nesacietēs. Ja ir cietinātājs kaut nedaudz, viņš ilgstošā procesā sacietēs. Paies varbūt 12 stundas vai 2 dienas, bet nu, beigās sacietēs. Tā līme sacietēs, mēģināsim viņu dabūt ar. Nu, šoreiz tu visiem vienkārši sanāc. Mājās gadīties arī tā, ka glāzi ir jāsasit. Nu, tāds viņš izskatās. Šur tur kaut kas ir pieliks pie glāzes. Principā gatavs. Prasām saviem skolotājiem, lai paši jau varam aktivizējam un laikam tur krojam. Par glāzi jau pateikšu. Pēc lietošanas glāzi obligāti vajadzētu izmazgāt ar šķīdinātājiem kārtīgi iztīrīt. Ja kaut mazākais sīkumiņš būs palicis glāzē, mēs ievarkosim un ielaisim līme, tad tādī vietā es ticamāk pieliks organizmu, mēs viņu arā nedabūsim. Mēs iet sadalzīt to glāzi. Nu, šoreiz mums viss bija smukā. Paldies! Uz redzēšanu!